Iedomājieties tādu mazulīti, kura ir 1,5 metra gara. Tās vidukļa diametrs 28 centimetri, bet svars 250 kilogrami. Viņu sauc FAB 250. Tā nav nekāda cita planētiete. Tā radīta uz Zemes un tieši domāta karam, jo puse no tās svara ir speciāla sprākstviela, ko sedz metāla korpuss. Tā ir aviācijas bumba, kas radīta Padomju Savienībā. FAB nozīmē fugasa aviācijas bumba. Tās izturīgais metāla korpuss paredzēts, lai dziļi ieurptos zemē vai caursistu pretinieku ēku, īpaši jau rūpnīcu jumtu un stāvus. Tā ir vairākas graujošās īpašības. Pirmkārt jau sprādziena radītais gāzveida spiediens. Tam seko trieciena vilnas gaisā un seismiskie viļņi zemē un šķēmbas, kas veidojas sadaloties metāla korpusam. Šī bumba pēc klasifikācijas ir ar īpaši graujošām īpašībām. Otrajā pasaules karā tādas bija vienas no lielākajām. Viņa vispār nav mesta. Viņai ir savas drošības, var saskatīt jā, uz aprūsējušā uzspidzinātāja. Arī pēc viņas stāvokļa redzam, ka viņa nav kritusi. Un iespējams, šeit blaks ir šosei vai kā, varbūt, ka viņa ir pārvietota uz šejieni. Varbūt, ka viņa jau guļa no kara laikiem, tad mums ir grūti pateikt. Nu, varbūt kāds bija domājis viņai tālvadību kaut kādu un kā tādu fugasu, ja nāks pretinieks kaut kā palaist viņu. To tikai tādas pieņēmumus varam izdarīt. Varbūt tās. Jā, kā donors prāks jau varbūt otrajā pasaules karā varēja izmantot. Īstenībā šī bumba tika atrasta vasaras vidū. Visticamāk atradēji ir melnie racēji, kas par to ziņoja. Kad speciālisti bumbu apskatīja, tika konstatēts, ka tā nav bīstama. Tomēr jāneitralizē uzspridzinot. Vasarā meži bija sēņotāju nogotāju pilni, drošību neitralizējot nevarēja garantēt. Tādēļ to vēlreiz ieraka, lai ziemā uzspridzinātu. Jūs šeit dzīvojat kaut kur blakus? Nu, nav šausmas, ka jūs esat dzīvojusi visu šo laiku pie tādas bumbas. Mēs to nemaz nezinām, bet nu, ja viņi tik mierīgi ir gulējis, nu, gulējis vēl tik daudz. Bet tagad, kad jūs to uzzinat un tā, kā jums liekas, kādas tās sajūtas, jo ja tas ietu gaisā? Domangan, jā. Ar to nav šo karu, mēs esam redzējuši. Un zin, ko tas spēj. Lūk, šajā vietā kopš vasaras sākuma šī 250 kg smagā aviācijas bumba gaida to brīdi, kad tā tiks izcelta.
aptuveni 3,5-4 metri dziļumā un uzbērām vēl virsū. Kā redzat, ja, krāteris ir pietiekami liels, apkārtējai dabai kaitējumu principā nav. Komanda ļoti labi nostrādāja. Tas, kas arī ir atķiedējums, ir mežā, ir ārā, ja, atsaucās visu laiku. Tā kā nav šis pārmetumu tas, nav vispār. Šis ir tas gadījums, kad ir gandarījums. Ir tiešām liels gandarījums. Sprādziena laikā mēs atradāmies kāda kilometra attālumā aiz meža. Sprādziens bija tik spēcīgs, ka to dzirdējām un zeme tik lielā attālumā nodrebēja. Jāatcerieties, sižets sākumā pieminēju arī bumbas seismisko vilni. Tāds arī tas bija.